Re, viss ēters ir te! Jaunā grāmatā par roju dokumentēti 20 gadu laikā tapuši vairāku valstu mākslinieku darbi, kas dažādās tehnikās radīti tieši speciāli rojai. Grāmata reizē ir arī turisma karte, kas 47 iekļautos objektus aicina apskatīt dzīvē. Turklāt jaunatklājums tas ir pat rojas pazinējiem, jo mākslas objekti vidē iekļaujas tik ļoti labi, ka nav ikdienas steigā pat pamanāmi. Šobrīd rojas mākslas laboratorijas pagalmā valda klusums, bet vairāku desmitu vasaru garumā starptautiski mākslinieki, kuri izturējuši konkursu, šeit rada mākslu speciāli rojas pilsētvidē. Mēs ļaujam māksliniekiem eksperimentēt, gribam, lai mākslinieki eksperimentē un kaut kādā mērā sevi salauž, rada kaut ko jaunu, ko iepriekš nav darījuši. Radošajās darbnīcās rojā pabijuši vairāk nekā 160 mākslinieku no 30 valstīm, kas strādājuši dažādās disciplīnās un tehnikās. Māris Grosbachs darbus ik pa laikam apseko un nepieciešamības gadījumā restaurē. To gaida arī Rodžera Klarka ripojošais darbs. Pēc tam Rodžers Anglijā uztaisīja līdzīgu, to kalpo šis te, kā inspirācija kaut kādam lielākam, un viņš tur vairākas balvas par šo te darbu dabūja. Nu, to, ko uztaisīja tur, par šo nevēl. Te ir vairāk nekā tu zini. Šāds teikums uzlikts uz pēdējā roja laba mākslas darba. Tas darīts ar pavisam citu nozīmi, taču simboliski raksturo visus pilsētvidē izvietotos objektus. Ja nezināsi, ka jāpaskatās uz veikala jumta, nekad neieraudzīsi mazus spurainus sivēnus. Ja nepaskatīsies zālienā, neieraudzīsi keramikas objektus ar vietējo vēstījumiem. Vai pateicoties grāmatai, ieraugi, ka ar padrupušu sienu saspēlējas skulptūras. Mēs gribam, lai mākslinieki rada to darbu tai vietai, ko viņš izvēlās, un, ja tas ir iespējams, protams, visur ir, lai viņi arī vairāk iekļaujās tai vidē esošajā, sarunājās ar to vidi. Mākslas laboratorijā tapušie darbi apkopoti grāmatā, kurā atrodam arī karte, kas ļauj dabā atrast un apskatīt gandrīz 50 darbus un uzzināt par to autoriem un darbu ideju. Taču zināmākais un bez grāmatas pamanāmākais mākslas darbs ir zilais cerības ivēns pludmalē, kura autors ir pats Māris Grosbachs. Likās, ka vajag kaut kādu objektu, kas iezīmēt roju un par cik roja arī atradās un joprojām atrodās tādā transformācijas procesā, meklē savu identitāti, ja vairs nav tas lielā zvejniecība. Par cik Amerikā es jau biju uztaisījis tās mazākas zilās cerības ivēnas, tad likās, ka vajag ievest arī rojā cerību. Ģeopolitiskās situācijas dēļ roja ārtlabi šovasar nenotiks, bet iespējams darbu radīs kāds ukraiņu mākslinieks. Sanita Liepiņa, Ģirs Grenovičs, TV9 Pakalni.